Nu, vispirms tikko bija ļoti tāds patīkams brīdis. Divi investori, viens no Vācijas un viens no Ķīnas, ir investējies Ventspilī, jaunā ražotnē, kuras nosaukums ir Vasar Kabel, kur ražos ar inovatīvu tehnoloģiju, gan dzesēšanas, gan sildīšanas sistēmas, izmantojot kapilāru metodi. Tā ražot nav liela, tur strādās no 15 līdz 20 cilvēkiem pagaidām vienā maiņā. Viņu pieeja tāda, ka viņi nopelnīs naudu un tad turpinās investēties un iet uz lielākām jaudām un arī iet uz vairāk maiņu darbu. Kas ir ļoti zīmīgi? Zīmīgi ir tas, ka tas ir pirmais Ķīnas investors no Ķīnas Tautas Republikas, kurš ir līdzīpašnieks apstrādājušās rūpniecības ražotnei Ventspilī. Mēs esam ilgi pie tā strādājuši, lai Ķīnas Tautas Republikas investiera karogs būtu Ventspilī, un tas ir vainagojies ar panākumu. Protams, tas nav kaut kas milzīgs, tas nav debesskrāpis tur kilometru augstumā, jā, vai dziļākā vieta okeānā sasniegta tur pāri pa 11 km dziļumu, nē. Bet tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ļoti zīmīgi. Viņš jau iepriekš bija Ventspilī iepazinās, un viņam Ventspils atstāja ļoti labu iespaidu. Un šis te fakts faktiski pilnā mērā apstiprina to titulu, ko Ventspils pašvaldība tika piešķirts pagājušajā gadā no Vides un reģionālās attīstības ministrijas kopā ar nevalstiskām organizācijām, ka Ventspils ir draudzīgākā pašvaldība investoriem.